tūkstošiem gadu putnu bari migrējuši uz siltajām zemēm. Līdz brīdim, kad uzradās viņš. Došu tev vēl vienu iespēju pieaugt. Es esi viens no bara. Badi jaunos lidotājus. Es nelidošu ar bērniem. Viņi ir sīkajā. Šis ir Pēks. Viņš ir kaitinošs. Šī ir ģimenē draudzīga sabiedrība. Tu neesi ģimenē draudzīgs. Jā, jums ir iebildumi. Vai mums tiešām jālido kāsī? Tā. Sākojiet man! Bet nākamajā pavasarī liktenim tie ir tavi bērni. Jā, Larry. Ir citi plāni. Mēs noklīdām no bara. Tu palīdzēsi vai nē? Es teiktu vai nē. Labi, nāciet, ejam. Un tagad, ja viņš nepasteigsies, un es esmu uz pleciem. Aizmirst. Un viņa nesaņemsies. Tu nesaproti, ko dari, vai ne? Visiem būs beigas. Tiešām ir neiznīcināms. Ūdens! Es došu startu. Es neesmu sīkā. Tavai zināšanai man ir 16 dienas. 16 dienas? Tas ir smieklīgi. Dīvaini. Es negribu mērt. Divi pīlēni un sosteiviņš. No, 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 no